Elizabete Pumpura ir ginekoloģe gan Austrumu slimnīcā, gan privātās iestādēs. To, ka pacienta dati redzami e-veselībā, viņa kā ārste labi zina. Taču nekad nebūtu pat iedomājusies, ka pašas, nu jau bijušais darba devējs, viņas sensitīvos datus izmantos pret viņu pašu. Slimošanas laikā vadītāji apskatījās, ar ko padotā slimo. Vēl visā kolektīvā bija padalījies ar iemesliem, kādēļ es biju šajā darba nespējā, un vēl man teica, kādēļ tad tu tik ilgi biji slima, vēl kaut kādā ziņā šos ārzniecības faktus tur apsprieda. Nu, protams, tas man lika justies ļoti savdabīgi, varētu teikt, nedroši, un tad es arī aizdomājos par šiem datiem. Viens ir tas, ka vispār to nedrīkst darīt, otrs ir tas, ka cilvēks cimzot pat nesaprot, ko viņš ir izdarījis. Ārste sazinājās ar Datu valsts inspekciju, uzzināja, ka jāraksta iesniegums. Taču viņa nolēma aiziet no šīs darba vietas. Vadītājs rīcība pielika punktu vēlmei tur strādāt. Darba attiecības jau gājas beigām, līdz ar to arī varbūt bija šī vēlme pēc kaut kāda mobinga, nedaudz emocionālas vārdarbības, un īstenībā veselība ir viena no cilvēku trauslākajām lietām, kas viņām ir, un šādi var ļoti aizskart. Pērn šādi ir aizskārti vismaz 30 cilvēki. Savukārt to, kurš skatījies viņa datus, var redzēt katrs iedzīvotājs, kurš lieto e-veselību. Tikai jāatver sadaļa audita pieraksti. Piekļuvi sistēmā ir visiem mediķiem, bet datus drīkst skatīties tikai ārstējošais ārsts. Ārstam ir tiesības piekļūt datiem par saviem pacientiem. Tas, ka ārstam ir pieeja visai e-veselībai un ārstam ir pieeja visiem visu Latvijas cilvēku pēc būtības pacientu datiem, nenozīmē, ka viņš tos var skatīties. Par šādu rīcību ir divu veidu sodi – brīdinājums jeb rājiens vai tiek ierosināta administratīvā pārkāpuma lieta un piemērots naudas sods. Tas var svārstīties no 100 līdz 700 eiro. Līdz šim visiem ārstiem izteikts brīdinājums. Inspekcijā neatbalsta paraugu prāvas, drīzāk principu konsultē vispirms. Taču izskatās, ka šogad mediķu ziņkārībai beidzot būs reāla cena. Mēs tāpēc no vienas puses arī sākam ierosināt tas lietas, nevis kā atstāt to visu rājienu veidiju, mēs redzam, ka tas pieaug, un tad atkal, ja cilvēki redzēs, kā citi viņi kolēģi samaksāja pat 100 eiro, varbūt tas viņam liks aizdomāties, ka es arī samaksāšu. Nacionālajā veselības dienestā aicina e-veselības lietotājus izmantot šo iespēju un apskatīties, vai jūsu datiem nav piekļuvis kāds, kam tie nav jāredz. Ja ir aizdomas, ka tā noticis, vispirms jāvēršas iestādē, kas sistēmai pieslēgusies, vaicājot, kāpēc tas darīts. Ja nav identificējams konkrēts mediķis, informācijas sniegs Nacionālajā veselības dienestā. Tālāk seko iesniegums Datu valsts inspekcijā. Tur ir ārkārtīgi daudz informācijas, tur ir sensitīva informācija, kas ir pieejama pa pacientu, un nekādā gadījumā to nedrīkst skatīties, teiksim tā, mērķim, kam tas nav paredzēts. Bet Elizabetei Pumpurei šī pieredze ir tik skaudra, ka nesen, kad ārste viņai gribēja izrakstīt zāles elektroniski, Pumpura lūdza papīra recepti, ja nu atkal kādu ieinteresē tas, kas uz viņu neattiecas. Aikins, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.